un tagad mēs dosimies dziļāk meditācijā. Dosimies pretī pašām sev. Mēs dosimies ceļā, lai atbrīvotos no visa, kas neesam mēs paši. No maskām, no aizspriedumiem, no bailēm izpaust sevi patieso, īsteno. Iztēlojies, ka tu ej. Tu ej pa tādiem brikšņiem un krūmiem, pa kādu aizaugušu vietu, varbūt pļāvu, varbūt vecu dārzu vai mežainu noru. Lai kas tā arī būtu, bet pa vietu, uz kuru tu skatoties, saproti, kāda tā varētu būt vai izskatīties, ja tajā kāds izpaustu savu radošumu, ieliktu domu un pieliktu savu enerģiju. Tu vienkārši dodies uz priekšu. Varbūt klūdam un ķerdamā zālē un zaros, tu dodies uz vietu, kur tālumā redzi tādus kā vārtus dzīvžogā. Pienākot tuvāk, tu saproti, ka tā ir ieeja labirintā. Labirints simbolizē mūsu meklējumu un pieredzes ceļu. Dažreiz labirintiem tiek piedāvāts maģisks un transformējošs spēks un šim procesam, iziešanas caur labirintu procesam. Šodienas mērķis un nolūks, ar kuru tu spēr soli iekšā labirintā, ir ieraudzīt galā sevi īsto, sevi patieso, tāda, kāda tu esi. Labirinta strupceļos atstājot visu to, kas neesi tu. Vai esi gatavs par soli? Tad dodies iekšā. Izvēlies virzienu. Un katra strupceļa galā pie sienas stāv spogulis. Pirmajā tu ieraugi sevi, kāda tu ikdienā sevi rādi pasniedz. Padomā, kur tu esi vissamākslotākā, neīstākā, darba vietā, aizbraucot pie vecākiem, padomā. Varbūt attiecībās ar kādu konkrētu cilvēku. Padomā, kādu tu izskatītos, ja tev nevajadzētu tēlot un izlikties vai izpelnīties kaut ko. Ja tevi neierobežotu sabiedrības uzskati, dreskoti, pašas aizspriedumu un kompleksi, šī ir vieta, kur tu novelc savu pirmo masku. Simboliski apģērbu, sejas izteiksmi, baiļu važu sajūtu, jebko. Novelc to nost, dabū to nost no sevis un ļauj tam visam nokrist uz zemes. Un paskaties sevī bez šīs vienas maskas, bez šī viena slāņa, tādu slāņu, tici man, tev ir daudz. Paskaties, kā tu izmainies. Sajūtu vieglumu sajūtu, jo tu esi par solīti tuvāk sev pašai. Un kad es to izdarīju, stoties tālāk. Un pa ceļam padomā un atceries, kas vēl traucē tev būt pašai? Kādas bailes? Kādi ierobežojumi? Jo, kad nonāks nākamajā strupceļā,
simboliski tu atkal iztēlojies. Un izvēlies veidu, kā to dabūt no sevis. Tu redzi izmaiņas savā sejā, savā augumā, savā tērpā. Kā tu pārveidojies? Sajūti, kā tev ienāk vairāk prieka sajūtas. Tieši prieks ir tas, kas nāk no dvēseles. Tieši ir prieks, ko mēs varam iegūt tad, kad mēs izpaužam sevi tādas, kādas mēs esam. Sajūti, kā tu mainījies. Dodies uz priekšu. Jo tikai tad tu varēsi iziet no labirinta un ieraudzīt īsto izeju otrā pusē. Savas jaunās dzīves pusē, ja būsi visus uzslāņojumus no sevis dabūjusi nost. Tāpēc dodies uz priekšu, meklē izeju. Un atceries visas situācijas un cilvēkus, kurās tu biji sasaistīta. Nedroša, kur tev vajadzēja melot, izlikties, izpatikt un izpelnīties. Kur vajadzēja noklusēt, turēt mēli aiz zobiem. Kur vajadzēja sakos zobus un norīt kamolu kaklā. Kur vajadzēja smaidīt savu sāpēm un asarām. Un katru reizi tu ieraugtot, ka tas ir strupceļš. Tas ir strupceļš. Tā justies. Paskaties sevi spoguli, atvedies no šīs savas maskas, no šīm savām bailēm. Norauj to visu nost. Atstāj to visu šajā labirintā. Noņem tās barjeras. Traucējumus, blokus, baiļu, kamolus un dodies tālāk. Katrai no mums ir savs labirints, savas ejas un savi strupceļi. Mēs tā katra ejam savu labirintu. Ar katru noņem to masku, ar katru attīrīt to slāni, es palieku vieglāka, es palieku priecīgāka, brīvāka, laimīgāka. Tā ir brīnišķīga sajūta. Būt pašai. Neizlikties. Nebūt labākai nekā es esmu. Uztraukties par to, ko citi padomās. Vai teiks? Kad sajūtam, ka viss ir izdarīts, tad ieraugam sev priekšā gaismu. Ielpojam dziļi, tā gaisma ved uz izeju no labirinta. Un ejam ārā. Izejot no tā, tu nokļūsti brīnišķīgā dārzā un saules pītā visu. Tas ir brīnišķīgs dārzs, kura centrā
Rožu afīts stāv liels zelta spogulis. Pieiet tam klāt. Šeit un tagad tu vari ieraudzīt sevi īsto. Sevi īsto, sevi pašu. Dvēseles gaismas, unikalitātes un prieka apspīdētu. Tu redzi, kāda tu esi īstenībā. Ieskaties sev acīs. Ieraugi tur savu bezgalību. Ieraugi tur savu skaistumu. Ieraugi tur spēku un drosmi. Izpaust sevi. Būt tādai, kādu debesis tevi ir radījušas. Neatkārtojamai. Radošai. Skaistai, priecīgai, mīlestības pilnai, mīlošai un mīlētai. Un brīvai, brīvai, brīvai. Šis ir tavs īstais iedarbs, šī ir tava īstā seja, tava īstenā būtība. Mīļā mana, noglabā šo tēlu sevī. Lai tas tur nostiprinās dziļi, dziļi un ieņem tevī galveno vietu. Lai tas tev dod drosmi, katru dienu izdarīt izvēles savā labā. Katru reizi, kad tavs prāts liks tev izlikties vai nebūt pašai, tu izdarīsi izvēli par labu sev, par labu savai dvēselei, par labu savai brīvībai, par labu dzīvē priekā. Lai topa. Sajūti pateicību savā sirdī. Pateicies debesīm un savai gaismas ģimenei. Visām, kas mēs bijām šajā gaismas aplī un visām, kas klausīsies ierakstā. Pasaki paldies pasaulē. Sev. Un tad sajūti savu sirsniņu. Sajūti savu elpu. Un tad, kad esi gatava, atgriezies šeit un tagad. Vairākas reizes dziļi elpo. Un izelpo.